Rīgas. Atstāt Dārziņam. Dārziņš skaisti apspēlē Jormaku. Dārziņš elegants vārti! Lauris Dārziņš Kaspar vārtu guvumu. Fantastiski nospēlē Lerijs. Un piektie vārti viņam šajā sezonā. Nu šeit pat karnāmas pieredze šeit. Šai pauzē neko nevarēja palīdzēt. Nu, augstasinīgi Lauris Dārziņš nospēlē. Un... Nu, atceries, cik skaisti viņa pirmie vārti sezonā jau pirmajā mačā bija. Un tagad pēdējais mačs sezonā un arī vēlreiz skatāmies. Mīķels Rēliks atstāja Rīpu Dārziem. Dārziņš kā bērnu apspēlē Jormaku un pēc tam izreķinās arī ar Kari Rēmi. Elegant. No vērtās puses pārlikti metiet, kur Kari Rēmi nebija daudz variantu. Redzam, noņem un jā, pa gaisu. Rīpa vārtos un 1-1, bet 50 sekundes, 4-4 jāspēlē un redzam arī emocijas uz soliņu, kur Niks Sīdrašs, kā jau komandas kapteinim pienāks, uzkurina pārējos spēlētājus. Tam ir rezultīvi.